Kungsim uzrunu teikt akadēmiķu Stadniku. Augstgodātais rektor kungs, augstgodātais stāvīšs kungs, cienītais Palapkin kungs, Brīver kungs, Karmīts kungs un viss šeit esošie. Man ir tiešām ļoti liels gods, un es gribētu sacīt arī gandarījums, ka šodien esam atcerējušies patiešām diženu pretrunīgu un ļoti stimulējuši Latvijas zinātnes personību, profesoru Kārļu Valodu, viņa 150. Dzimšanas dienā. Atgādināšu, ka Kārļus Valodis ir dzimis 1864. Gada 20. Jūnijā Koknesē, Vilspiņa krogā, taisni tur, kur tagad līdzās Daugavas dzelmei top Liktenbergs. Un savā ziņā tā ir arī tāda zināma liktenīga personība mūsu zinātnes vēsturē. Man liekas, ka viņš ir uzskatāms par vienu no pirmajiem latviešu zinātniekiem, profesionāļiem, līdzās Paulam Valdenam, Jānam Enzelīnam, Pēteri Šmitam un Kārim Bīlenbacham. Turklāt viņš bija ļoti viskusīgs cilvēks, kas veiksmīgi darbojās daudzās jomās. Viņš bija ne tikai ekonomists, statistiķis, demogrāfs, bet arī geogrāfs, teologs, pēc savas pirmās izglītības Tērbats universitātē. Viņš bija geogrāfs pēc otrās izglītības Jēnas universitātē un ļoti plaša diapazona sociāls domātājs, sociālistiskās ievirzes politisks darbinieks. Un patiešām Kārļu Valodu mēs varam uzskatīt gan par Latvijas mēroga zinātnieku, gan par pasaules mēroga zinātnieku, jo liels ir, piemēram, viņa ieguldījums Dienvidu Brazīlijas geogrāfijā. Viņš aizstāvīja doktora disertāciju par geogrāfiju, doktora disertāciju Jēnā. Tāpat neatkarīgs Izraels valsts pamatošanā, es negribu atņemt vārdu Nikolēm Palapkinam, es izskatīju jūs referātu, Nikolēju, neatkārtošus nevienu no tām tēzēm, teiksim, kas ir pie jums. Tāpat arī Izraels valsts izveidošanas pamatošanā un pārtiks produktu racionēšanā Vācijas ķeizara valstī pirmā pasaules kara laikā, izgudrojot tās produktu kartiņas. Un arī mēģinājumu pamatot Vācijas pārveidojumu pēc pirmā pasaules kara un arī Krievijas pārveidojumu ar Goemero plāniem. Savā laikā ļoti plašu rezonants pasaules ekonomistu aprindās izraisīja Kārļa Valoža slavenā grāmata dzēt Cūkunststāt, nākotnes valsts, kas pirmā izdevumā nāca klājā 1898. Gadā un pēc tam atkārtotos un pārveidotos izdevumos 1927. Gados vācu valodā un krievu tulkojumos. Es vakarā man mājās ir 1919. Gada izdevums. Es to pārlasīju. Es teiktu, ka es jūtos zināmā mērā vīries. Es biju domājis, viņam bija tāds pseidonīms Atlantikus, teiksim, ar ko viņš sevi identificēja. Tas ir Platon Atlantikus, tas ir Francis Bacon Atlantikus un tamlīdzīgi. Es domāju, ka tur būs tādas lielas globālas idejas. Bet tur bija ļoti precīzs Vācijas saimniecisks raksturojums. Tur bija patēriņa un ražošanas līdzsvara teorija dota. Un varbūt stipri prozaiska šā grāmatvīna, nekā es biju cerējis. Bet taisnība sakot, tas bija ļoti labs pamatojums, ko toreiz mēģināja darīt. Un katrā ziņā viena doma gan ir. Varbūt, ka šodien Kārļa Valoža idejas ir mazliet nerealistiskas, utopiskas. Pasaule
ekonomika ir gājusi tomēr citus virzienus, nekā viņš ir paredzējis. To droši vien profesors Malapkins un profesors Šneps sacīs, un tāpat arī profesors Brīvers. Bet katrā ziņā arī šajā konferencē, jo bieži tiek uzturēta doma par sociālismu, kā cilvēces nākotnes reālu perspektīvu. Un pēdējās 10 gadēs lielā pasaules ekonomiskā un finanšu krīze ir likusi pārvērtēt daudzas kapitalismu pamatdogmas. Un kaut kādā mērā varbūt Kārļa Valoža senās idejas atkal atgūst savu aktualitāti, vismaz diskusiju līmenī, vismaz domājot par pasaules nākotni. Otrs, Kārlis Valodis bija arī Latvijas vēsturē nozīmīga personība, gan pozitīvā, gan netika pozitīvā nozīmē. Viņa jaunības diena ideja 1980. Gados par to, ka latviešiem jāpārceļās in toto uz Brazīliju, uz Dienvidu Katrīnas štatu, tā izraisīja savā laikā negatīvu reakciju, ironiju. Tāpat arī viņa vēlākie mūžu beigās mēģinājumi radīt neatkarīgo socialistu partiju kopā ar Pēteru Zālīti, savu svainu, Voldemāru Ozolu. Taču mums ir jāuzsver, un to, laikam, Lapkungs mazāk ir teicis, Kārļa Valoža loma Latvijas universitātes dibināšana 1918. Gadā. Tajā brīdī, kad no universitātes bija dezertējis vēlākais zinātnieks potenciālais rektors Pauls Valdens, tad Kārlis Ulmens bija iecerējis iecelt Kārļa Valodi par universitātes rektoru. Un Latvijas augstskolas atklāšanas aktā Kārlis Valodis nolasīja savu pirmo akadēmisko runu. Tas ir par mūžīgā miera ideja 1919. Gada 28. Septembrī. Tāpat viņš uzstājās arī kā Latvijas universitātes deleģēts pārstāvs, atklājot Igauņu Tartu universitāti. Un līdzās Ercelīnam un Valdenam viņš tika minēts kā izcilākais trešais, varētu teikt, mācības spēks izcīnības ziņā Latvijas universitātē. Vēl es gribētu atzīmēt, ka Vermontjādas dienā Valodis sev apliecināja, ka Latvijas patriots paņemdams šauteni un kā ierindnieks Daugavmales ierakumos, tā sakot, vēršoties pret Vermontu. Vēlāk viņš vēlreiz mēģināja aizbraukt uz Vāciju, pat kļūt tur varbūt par ministru, bet tad atgriezās Latvijā un bija, kā jau šeit sacīts, Latvijas universitātes tautsaimniecības profesors un nesaudzīgs, neatkarīgās Latvijas saimnieciskās politikas kritiķis, piekam daudzi viņa aizrādījumi, es domāju, bija ļoti vērtīgi, bet netika īstenībā. Savos uzskatos Kārlis Valodis, un to es gribētu pasvītrot, bija tūs Rainim, un Rainis ir sacījis, ka Valodis ir bijis gudrākais un taisnīgākais, taisnprātīgākais latviešu vidū. Un gribētu nocitēt Aspazijas tādu mazu dzejolīti, ko viņa uzrakstīja 1931. Gadā, izvadot Kārļa Valodi mūžībā. Tu iegāji no citā sfērā, nav garums vairs tādā mērā, ko nākamība aizpildīt. Kas mazai Latvijai vairs pāri? Mēs topam vienmēr vairāk bāri, kad lieli gari krīt un krīt. Tas ir domāts par Kārļa Valodi. Nesen Parīzē UNESCO ģenerālā asamblēja nolēma 2014. Gadam UNESCO piemiņas starptautiskajās reģistrā iekļaut 4 personības no Latvijas. Un tas ir vecais Stenders, 300 gadu. Ordziedāšanas celmlauzes Jānis Cimze, 200 gadi, dzejnieki Krainis un Aspazī, 150 gadiem. Kārlis Valodis šajā sarakstā nav ietverts, jo UNESCO līmenī tādu godājumu cilvēku skaits katrai valstī stingri ierobežots. Varētu būt maksimāli 3, bet šoreiz Aspazī un Raini rēķināja pa vienu, un tad iznāca 4 kopā. Bet taču mēs arī šodien atceramies Kārlu Valodi. Atceramies
to, ko es pat citēju, cik augsti Rainis un Aspazi ir vērtējuši savu izcilo laiku biedru. Un es gribētu vēl piebilst, tā runa par Zinātņu akadēmiju uzstājas mūsu prezidents, ka 1993. Gadā mēs iedibinājām Zinātņu akadēmijā Kārļa Baloža balvu tautsaimniecības zinātnē, ko viņš šim ir saņēmis cienījumais Nikolais Balapkins, Pēteris Zvidriņš, Oļģerts Krastiņš, Juris Krūmiņš un Raita Karlīta. Un arī lielajos kapos ir saglabājusies tāda liela, liela, it kā zemē iaugus, es viņu pavisam nesen atradu, piemiņas plāksne ar uzrakstu. Kārļis Balodis Atlantikus, Atlantikus kursīmā, kurai varētu, es domāju, šad tad pieiet tautsaimnieku un arī citi latviešu zinātnieku pārstāvi. Un varbūt nolikt ciets, es gribētu aizvest uz turien arī Nikolai Balapki. Šī plāksne atrodas no visam netālu, ko simboliskam Vilhelm Ostvald un Friedrich Zander piemiņas vietām, līdzās Rīgas politehnikuma dibinātāji un mūsu lielo mecenātu Kristofa Berga un Kristofa Morberga kapu vietām. Pat tiešām Kārlis Balodis manā uztverē ir pelnījis piemiņu un es domāju, ka mēs visi noliecam šīs personības priekšā savu galvu. Paldies par uzmanību. Radiņkungam. Man pirmā varētu teikt tāda iepazīšanās ar Kārli Balodi bija pirms 20 gadiem, izlasot lielisko grāmatu, kad Latvijā būs labklājības valsts tautsaimnieks Kārlis Balodis, kuras autori ir Nikolais Balapkins un Manfreds Šnepis Šnep. Un man ir liels prieks, ka abi divi šīs grāmatas autori arī šodien ir šeit un nākošie divi ziņojumi tieši būs, vispirms Balapkina kungs, pēc tam Šnepa kungs. Tā kā tad tagad lūksim vārdu Latvijas Zinātņu akadēmijas ārzemju locekliem Balapkina kungam. Jā, tā tad kādi būtu ārāk no krēsli, jūs izmantosiet, ne? Jā, paldies. Tautsaimnieki ir garlaicīgas būtnes. 70. Gados man iznāca runātāja Royal Institute of International Affairs. Un es iznāku, ko lai es dara klausītājiem. Un es teicu tā, let's make a deal. I put you to sleep and wake you up when I'm done. To pašu es gribētu teikt, varbūt tāds arī te, ka 60 sekundžu valsi es mēģināšu nospēlēt 59 sekundēs. Ja tas ir pieejams, tad es labprāt drīkstētu teikt savu sakāmo. Vispirms jau, šogad ir 250 gadus. Kas interesē tautsaimniekus un vispār sociālo zinātņu cilvēkus. Viens no tiem ir Max Weber. Tas neiedomājamais sociologs, dzimis 64. Mēr. 20. Un tad mūsu apbrīnotais Kārls Balodis. Tik daudz ievadam. Kas bija Kārlis Balodis kā tautsaimnieks? Tās dzīves detaļas, tās tiks vēlāk cilāts. Es tikai gribētu minēt, ka tautsaimniecībā, tautsaimniecības atziņu mācībā ir divi lieli virzieni. Viens no tiem virzieniem ir angļu Adam Smitha dibinātā mācība, ko sauc par elkoņu kapitālismu. Tas nozīmē, jābūt demokrātiskai videi, sakārtotai likumdošanai, parakstīto kontraktu ievērošanai
un ceturtkārt zemi nodokļi. Diemžēl šai Elkoņa kapitālismā Ādams Smits teica tā, nekļūsti vecs, neslimo, jo valstī nav absolūti nekādu pienākumu pret tā sauktām, kā lai saka latviski, institucionālo jeb human infrastructure. Kā saka latviski, öffentliche Güter vācu valodā? Public goods ir angliski, bet taču nevar latviski teikt publiski prets. Tā ir pirmā tautsaimniecības nozare, kas parādās pēdējos 200 gados dažādos veidos. Saimniecība, brīvās saimniecības, uz brīvās saimniecības balstītā privātā saimniecība ar tiem četriem norādījumiem, kurus es nu pat minēju. Bet pēc 100 gadiem, pēc 1774. Gada, kad iznāca Wealth of Nations, tad sāka Rietumu Eiropā parādīties cilvēki, kurus varētu saukt par jaunās pasaules veidotāji. Jaunās pasaules saimnieciskie labotāji, tie bija marksisti un visādi veidi sociālisti, kas teica tie, kam pieder privātie ražošanas līdzekļi, tie jānobīda maliņā. Un mēs, marksisti, uzbūvēsim jums jaunu materiālo pasauli šai puskapā, ne viņu puskapā. Un te pēdījos gadu tecējumos visādi veidi radušies un tā tas ir palicis. Tie, kas sola daudz un tie, kas nekā nesola, tikai apsola veicināt brīvo tirgu. Kārlis Balodis ir, tas ir otrajā punktā, kur es gribētu pieskārties. Tautsāmniecības atziņu mācībā. Kur ir Kārlim Balodim īstā vieta? Sāksim ar 1785. Gadu Tableau Economique, kur pirmo reizi parādījās starp nozaru attiecības saimniecībā. Un kas pilnveidoja to sistēmu, ir, kā es viņu sauc, Vaskaļuņš. Es pienācu pie viņa būdams students 50. Gadu sākumā vienā American Economic Association sēdē, un es tā bīgi viņam pavaicāju, vai viņš ir kādreiz lasījis Balodi. Tā atbilde bija nedz jā, nedz nē. Un tad doktor Šneps atrada vienu mazu raksteņu, kur tomēr tā atbilde ļoti skaidra. Tā ka, ja tā Tableau Economique ir 785. Un vai Sirija Vaisko, kā mēs viņu saucam, 1941. Gadā iznāca viņa sējums Input-Output Analysis ar lineārās algebras palīdzību, kuri Šneps es viņu neredz. Palīdzību iznāca, viņš iemācīja pasauli
kā ir jālieto vairāk reidi. Un tad nāk balodas, kas bija pa vidu. Ja lasiet, kāda balodas to decūkunštā. Pirmo izdevumu. Pirmajā izdevumā ir divas pamatumas. Vispirms jau, kas iedvesmoja Kāli Balodi? Un tad bija Bellamy. Bellamy bija žurnālists Bostonā. Tā doma ir ļoti vienkārši. Viņš uzmodina cilvēku, kas bija iemidzis, un tad atkal pamodies, un redzējis tās lielās pārvērtības saimniecībā, kur nebija elpoņa kapitālisma, kur bija viss ražots pēc slīdošās lēnzes principa. Liels vairums, standarta prece, zemas pašizmaksas. Un tas kļuva pa kāļu balodi jāimozirdiņu. Tas nozīmē, ka todreiz radās tā ideja iznīcināt dažādos veidos, ne varbos veidos, mazos uzņēmumos. Un celt lielās slīdošās lentes uzņēmumus. Man ir, ja jums ir tas teksts, tur es minu divas grāmatas. Tas ir 11. ir 10. laps. Jā, 9. lapusē ir Lush. Tad bija pirmais vācietis, kas pieskārās šim principam. Nacionāla produkcijuma un nacionāla berufsklīderuma. Un tad nāca otrs, tas pats Baloža sējums. Dekonsum, kā profesors Stradiņš teica, ražošana un patēriņš. Te nāk divas lietas, kas ir svarīgas. Nepietiek ar to, ka tiek daudz un produktīvi ražots, bet kā ir jāsadala, lai valdītu tā sauktā taisnība pasaulē. Viņam padomā droši vien bijis Gini coefficients pakausī. Jūs jau smēties, bet tas tā bija viņam. Tagad, ja tā taisnība eksistē, kā lai sadala taisnību? Ko mēs redzam Kārlī Balodī? Cietas cenas, patēriņu precēm un racionalizēšanu. Divu uzvalgu pa gadu. Cietas algas. Un darba pārvalde nosaka, kur tu strādās. Īre, zema, cietība. Bet atkal, dzīves vietas apdzīvošanas tēls. Un to jūs jau visi pazīstiet un labi ziniet, ko tas nozīmē. Tad bija trešais punkts, kas ir šīs idejas decūkunštā. Kur tas vienlīdzības šeidzien bija tāds stingas pamats. Tagad nāk ceturtais punkts. Es faktiski aizmirsu. Ko es esmu tev uzrakstījis, bet tas viss ir gan angļu valodā, un man tika pavēlēts runāt angliski, bet es to nespēju izdarīt. Un padomājot, ka es sāktu runāt nevien latviski, bet lietojot leģionāru valodu.
jūs jau ziniet, kā tie kanaki runāja kara laikā. Bet tagad ļaujiet man pieskārties tam ceturtajam jautājumam. Kas bija kalns balots savā būtībā? Nevien taisnības meklētājs, bet savā dvēselē sociālists. Kā lai tiek pie valsts mantas? Marksisms viņam bija nekas cits, kā tikai elpoņu kapitālisma sabrukšanas teorija. Ļaujiet man atkārtot. Marksisms nav sociālisma teorija viņam, tikai sabrukšanas teorija. Kā lai tiek pie mantas pēc kapitālismu sabrukšanas pirmajā sociālismu dienā? To atpērk pēc kāļa balūža. Un tad pats es jautājums, kur lai savāc tos līdzekļus? Visu privāto īpašumu, ražošanas īpašumu izpirkšanā. Un tur parāds Kārlis Akls savā veidā. Ir 10 gadi jānostrādā kā jaunekļiem, tā jaunavām. Lai nopelnītu sev mūža pensiju 28 gadu vecumā. Es jau neredzu smīnu te klausītājos. Bet te parādās Kārlis Balods, tas sapņotājs. Bet tam sapņotājam ir stingra roka. Un tā stingrā roka mums pasaka, kad būs cietas cenas, cietas algas, cietas īres. Un tirgus, kā mēs to pazīstam, nav. Nebūs. Latvijā runājot pa kādu varbūt, ir tā, ka Kārlis Balodis ir faktiski mutvārdu varonis Latvijā. Lai izlasītu viņa pirmo sējumu, tie cūkunstāti, tas ir ļoti grūti lasāms, bezgala garlaicīgs. Es to sāku lasīt Göttingenā. Es vairāk pa kādām 4-5 lapusēm netiks. Bet tad Šildes kungs man teica tā, nu taču uzrakst kaut ko. Tad Dunsdos teica Austrālijā, nekolā nu kaut ko uzrakstiet. Un tad teica tāda profesora Kārkliņa, Rasma Kārkliņa, vai viņa te ir? Šildes kungs man teica, nekolā, man ir! Viens dokuments, kas jūs varētu interesēt, un tas ir 11. lapusē. Paskatāties, kas tur ir tā 11. lapusē. Kārlis Balods meklēja darbu Berlīnas universitātē. Un tur ir uzskaitīti viņa labi cēlē darbu. Zelt medaļas. Bet Atlantikus sējus. Tas netiek minēts. Kāpēc? Tāpēc, ka Vācijā toreiz valdīja tā sauktais 1878. Gadā veidotais socialistengazetes. Ja kāds bija zocits, viņam universitātē nebija vietas. Un kaut gan kauts, bija uzrakstījis pirmās 24 lapusprus. Kārlis Balods izrādās, skatoties no šīs dienas viedokļa, pilnīgs meistars, slēpjot to, kas bija viņa sirdī. Nedrīkst aizmest kāri otro pusi. Lielisks, numbers crunchers, statistiķis. Viņš atrad
Rūsijas statistiskajā iestādē darbu. Ar noteikumu, ka viņš būs nevien statistikas, bet viņam būs tiesības lasīt divus kursus Humboldts universitātē Berlīnē. Un to viņš arī darīja. Paralēlī darbam universitātē Kārlis Balodis sāk veidot kaut ko citu. Viņš skatās un redz, kad Vācija pēc 850. Gada importēja no Kanādas, un no Amerikas un no Austrālijas ēdam graudus, kviešus, rudus. Tur pirmo reizi pavīdēja tā ideja par saimniecisko atkarību. Nevien ēdam graudus, bet arī lopkopību. Divas trešdaļas nāca no aizjūras. Un tad viņu iecēla aizsardzības ministrijā, un viņš kļuva par Herge Heimrāts. Tas nozīmē slepnais padomnieks. Es zinu, cik pagrūti ir kustēties latviešu valodā. Sestajā punktā Kārlis Balodis ir savas slavas Kalngalā. Finanšu ministrijā, kara ministrijā, universitātē. Bet viņš ir poda profesors tikai. Viņa kolēģi divas reizes absolūti visi Humboldts universitātē ieteica, lai viņu paaugstina par tā sauso außerordentliche Professor. Tas angļu valodā ir associate professor. Viņi norādīja. 913. Gadā notika tas pats. Visi ieteica Richthofens, Šmalers, Sērins. Tie bija tie lielie gari Vācijas tautsājumdarbībā un atkal atteica. Un tad cilvēks, kas vadīja to statistisku pārvaldi, tāds Blenks, viņš aizgāja pie viņa majestātes un teica, ja jūs kaut ko nedarīsiet, Balodi aizveļinās uz citu zemi. Un tad Čeizars viņu iecēla par goda profesoru. Un tā tas bija, bez algas. Tikai godas. Tas pārējais ir nesvarīgi, ja es minu to, ko viņš ir mums atstājis kā tautsājumnieku, bet es minu šos mados dzīves sīkums. Kārlis Balodis, kad bija cienīts kungs, statistiķis, apbrīnots, nīsts no Vācijas sociāldemokrātiem, jo viņš vienmēr viņiem teica, kad jūs mācīsties peldēt, tā ka ūdens būs mutē. Es jums uzrakstījis, kas ir jādara jau pirmajā sociālisma dienā. Un tur parādas visā savā pilnībā tas starp nozaru pētniecības procesu. Tas nav general equilibrium, kā to rakstīja vai no Valrā, ja tepat no Zviedrijas Kasels. Bet toreiz vēl nebija lineārās algas.
un Boris Šnepse pārvērts to mūsu pirmo angļu cepumu pa savai modē. Tā ka tas viss ir tajā mazajā sējumiņā, ko profesors Šnepse ir izdarījis. Vai es jūs drīkstu vēl divas minūtes? Tad nāk pasaules karš, pirmais pasaules karš. Un balodas redz, kad Vācija karu nevar vinnēt. Divas lietas notiek. Viņš nodibināja tā saukto pro-Palestīnā komiteju. Un ieteica dibināt žīdiem savu valsti. Turcijas paspārnē. Ražojot un kopjot zemi ar vismodernākiem līdzekļiem un ar vislabāk attīstītiem graudiem. Izrēle, es jau vairāk kārt bijis Izrēlā, tā ir pasaka. Gan no stingru palīdzību, bet tā ir cita lieta. Un tad otra lieta. Viņš nodibināja die unabhängige sociāldemokrātiskā partija, kas teica, mums ir karš jāveic tūlītās. Un viņš brīvi pateica, es esmu sociālists. Viņa atlaidināja visām vietām un sāka neiedomājami necināti. Jo 17. Gadā austrumos bija noticis, to mēs visi zinām, kas notika un kur darbojās tā sauktie viņa tautas brāļi. Tas notika noved tik tālu, ka viņam bija jāmūk no Berlīnas, viņš atbrauca uz Latviju. Vēl vien, kas bija Latvija? Kārlis Baudis. Ar visu savu zināšanu, nespēja aptvert pēc manām domām, ka Latvija maza zemīte, tas nozīmē, ka tā ir maza teritorija, un tur ir tā sauktais šķībais resursu krājums. Skewed profile. Otkārt tas nozīmē, ka mazā valstī nav vietas priekšslīdošās, lentes sistēmas. Tas nozīmē, ka lokomotīvas bija jāieved no ārzemēm un kaut kas bija jāeksportē. Bet blakus tam notika arī sociālu mērķu dēļ lietu, ko balot nespēja sagramot. Zemes sadalīja vienzergu un divzergu saimniecībā. Un kas notika? Ap 70% no cilvēkiem dzīvoja laukos, bet importēja rudas un pirkas. Tas nozīmē, ka Kalnim Balodim Latvijā trūka elkoņu brīvības. Viss tās gudrības, kas tā cilvēkā bija, nevien prātā, bet arī apturēts. Viņam bija pamaz darbības. No studentiem viņš tika apbrīnots un dievināts. Bet tie, kas valdīja Latvijā, un Latvijā jau no 18. līdz 28. gadam bija tikai 10 valdības. Līdz 31. gadam, kad viņš mira, bija 13 valdības. Tas nozīmē tikai to, ka nebija iestādījumi, kas varētu kaut ko konkrēti darīt, kā to valodas ieteica. Tas nozīmē, tā bija partokrātiska demokrātija. Viņa uzskatīja, ka man es bieži lietotu ar teicienu, plānā galdiņu urbēja. Tas nozīmē, ka Kalnim Balodim nebija vietas. Es vakar stāvot un gaidot atvilcienu, redzu turību,
tā ir universitāte, kas piegriež vērīgu praksē. To sauc angliski par praksioloģiju. Ja es to redzēju, es biju ļoti iepriecināts. Jo kas ir Amerikā pēdējos 50 gados? Mums ir mikro, un mikro ir kļuvis, microeconomics ir kļuvis par matemātiku vien. Kas ir makro? Mums ir inflācijas gap, jeb deflācijas gap. Un tad mums ir general equilibrium. Kaut kas tāds, kas der ārpus klases, kas universitātēs netiek klāga skolas. Un pašā pēdējā punktā var būt, ka nu pat Anglijā ir viena dāma, Dr. Carlton no Londons, ir izmetus ārā visu mikro un makro un veidojusi un sākusi jau darboties, veidojot tautsaimniecības skološanos ar tādu zinām praksioloģisku spiedienu. Blakus matemātikai, kas ir nepieciešama, protams, statistika, viņi ieteica arī studentiem iemācīties kaut ko par institūciju veidošanos. Un tad, protams, priekšmet, kuru mācās cilvēki, kas nekā nespēja, tā ir vēstur. Bet tas notiek, man ir tas rakstlīdz, lai es jums varētu kādīt. Vēl vienu pusteikumu. Kāls mani mira 31. gadā. Ir divas domas par Kāļa Balūža nāvi. Vai viņš tika saindēts vai noindēts? To lāga nezināja. Un lai to jautājumu varētu atbildēt, pēc 6 mēnešiem šķirstā viņi uzrak un secēja. Un atbildi tam neatrad. Es to zinu, jo mans bijušais sievas tēvs, rakstnieks Janās Miesnieks, stāvēja pie tā šķirst un to viss piedzīvojas. Cīt lūdos piedošanu par tik garu runāšanu. Es ceru, ka es būšu kaut ko pateicis. Profesors Cēlns jau kādreiz Getingenā teica tā. Pirmo reizi tas bija tā, tad ir pa otram lāgam es atkārtājos, pa trešam lāgam arī, un tad nāca tas vārds, un ganz zišēts uz ēnu. Nohēmāl, David! Paldies, dāmas un kungi! Par interesantu un saturīgo ziņojumu, kā arī par to, ko viņš tiešām ir nevien iekļāvies laikā, bet pat arī ietaupījis dažas minūtes, kuras, tad es domāju, mēs tagad tiešām varam izmantot ļoti īsai diskusijai, nu visticamāk gan jautājumiem, jo tā tad mums dienas kārtība tā ieplānot, tāda izvērstāta diskusija, nu, mēs varētu sarīkot arī kafijas pauzes laikā, bet tagad mums tiešām ir īsas. Mazliet laika jautājumiem, tāda lūdzu ir kāda jautājuma vai kāds ļoti būtisks replikas. Tad... Es uz savu pateicu, izteicu, kas man ir sakāms, nu, man nav palicis prātā absolūti nekas atbildēja. Labi, nu tādā gadījumā es varbūt atļaušos šo laiku izmantot pats, kā saka, tādām divām īksām replikām. Nu, lūk, tā tad... Ja mēs runājam par Baloru kā par sociālistu, tad vismaz man lasot nākotnes valsts radās iespējas, ka Balots nebūtu nenoliec privātu īpašumu uz kapitāla precēm. Bet gan tāpat kā arī daudz citu pārsvarā vācu ekonomistu, viņš tomēr nodala divveidu kapitālismu. Mantisko kapitālu un finanšu kapitālu.
Un tātad varbūt ne tik daudz nākotnes valstī, bet šajā grāmatā, ko es tad citu laikam ar tevi, es varu iegādāties Latvijas valdību pie spējīgas un nespējīgas valdības. Balodis patiesībā nevēršās par privāto kapitālu, ja iet runa par mantisko kapitālu, tātad par dzirnavām, nu, ārskot par to, kas tiek izmantots, lai radītu jaunu produktu. Bet balodis diezgan krasi vēršās par finanšu kapitālu, ārskot par to, ka nauda tiek taisīta no naudas bez preču starpniecības, un tas man liekas ļoti aktuāli. Un tāpat ir tas, ko profesors Balatkins pieminēja, ka tātad arī tagad kaut kā diezgan populārs patik tas sauklis arī Latvijā politiķu vidū, ka ražošana labi patēriņš slikti. Bet arī Adam Smith savā Wealth of Nations otrajā grāmatā ir rakstījis, ka galu galā ražošanai nav nekādas citas jēgas, kā vienīgi patēriņš. Un kas man mazliet par pārsteidzi, kas vēl pārlasīja nesen Smith, ka Smith jau pirms 250 gandrīz gadiem rakstīja, ka jau tad Smitha laikā esošajā merkantilajā sistēmā ir cilvēki, kur mēģina iestāstīt, ka ražošana nevar būt arī kāds cits mērķis, kā vienīgi patēriņš. Nu, protams, patēriņš gan tagadnē, gan nākotnē. Lūk, un tātad Balatkina šī norētai bilance, ja, tātad starpnozaru bilance, man gan tas, es gan vairāk lietotu starpnozaru analīzi šo vārdu, bet, nu, lūk, tā būtībā tas tā, tā ideja, kura tomēr, nu, kā saka, šie lielie ekonomisti visi, lūk, arī Leons Valrās tik pieminēt General Equilibrium Theory, tātad, nu, lūk, tātad, manuprāt, mums vajadzētu tomēr kaut kā pierast pie šīs domas, ka ražošana ir priekš patēriņa. Tātad, tāpēc drīkst. Jā. Vienu minūti. Pēdējā lappusē, es aizmirstu to pateikt, upon return to Latvia in 1919, Balod focused on the small countries of Europe. Denmark was his favorite. Today, economic surveys list the tiny country at or near the top of standard of living, income equality, literacy, and happiness. The British journalist Patrick Kingsley has recently published a book called How to Be Danish. This book is an up-close look into a near-utopian country that Balod was dreaming about almost a sesquicentennial ago. Leņins viņa sauc par dzinočkā. Piedošanas, profesors Lūdzu. Jā, paldies. Es ceru, ka profesors Balatkins nevēlas savu zināšanas diskusijās, kas notiks varbūt pārtraukuma laikā. Bet tagad tātad man ir liels prieks dot vārdu. Nu, es varu teikt cilvēkam, kurš mums varētu pastāstīt nevien par kādu balodu, bet arī par citiem balodžu dzimtas pārstāvjiem, tātad habilitētais zinātņu doktors Manfreds Šnepe, bet nu tātad šodien viņš runās, kā saka, tieši par Kārlu Balodu. Paldies! Dievu kolēģi, paldies profesoram Brīveru, ka man atļāva te stāstīt par Kārlu Balodu. Augstskolas rektors jau tikko teica, ka Baloža ieguldības ir nenovērtējamas. Es gribētu runāt nevis par to, es gribētu runāt par to, ka viņš ir nenovērtēts. Ja jau kādus Balodis nav pat četru, viņš nav pat 100 cilvēku izslēgot cilvēku sastāvā. Jo 100 latviešu personības tajā grāmatā nav Kārļa Baloža. Un runāt par to, lai jūs tiktu starp četriem izcilvēkiem.
Tā, nu, tad mans temats ir, kā ko darīt, lai jūs... Jā. Tas, ko es stāstīšu, ir arī krievu variantā. Nesen vienā internetu žurnālā, un tur es sāku ar šo bildi. Tā pasaule kārtība jau ir gandrīz pilnīgi uzbūvētā. Tas ir tas no Brazīlijas, tas mūris nodalās to bagāto pasauli ar privātiem pelnbaseiniem. No tās pasaules, kur dzīvo tie miljoni, kas ir atpalikuši šis pasaules. Tas bija tas, par ko un pret ko arī cīnījās, vai mēģināja cīnīties Kārlis Balodis. Tad lūk ir pants no internacionālas himnas, kas ļoti saskan ar to, ko rakstīja mūsu dzejnieks Jānis Rainis. Un lūk, Kārlis Balodis visu mūžu savā domās un darbās, laimīgu nākotnes valsti. Nu, tiešām viņš liekās nevis. Nu, tā kā Lutrāņu mācītājs, kāds viņš bija, tā arī palicis visu mūžu. Vai mēs no tā varam kaut ko tagad mācīties, nu, grūti teikt. Bet, ja, tad es gribētu runāt tik par to, ka viņu būtu jānovērt. Tad lūk, pirmais, ko jānovērtē, viņa ieguldījums demogrāfijā. Viņš savā jau jaunībā saņēma lielāko Krievijas zinātņu akadēmiju, Pēterburga zinātņu akadēmijas balvu. Viņš izanalizēja skaitīšanas rezultātus un dabūja izvedumus no tā, kas bija ļoti svarīgi nu, daudzām plānošanas lietām. Un galvenais, ka viņš ar savu to sasniegumu, kāpēc viņš ir, un viņš, tā sakot, kļuva, kāpēc viņš daudz tika novērtēts. Pirms tam ar tautas skaitīšanas rezultātiem nodarbojās akadēmiķis Buņakovskis, kas no matemātikas analīzes tur atcerās Košī Buņakovska nevienādība. Tas liels matemātikas bija. Un lūk, Kārlis Balodis ar saviem rezultātiem pārspēja to matemātiku, kas bija pirms tam impērijas statistiķis. To mēs neesam novērtējuši arī šim, Latvijā to nezina, vai nezina pietiekoši. Nu, izmantojošos materiālus viņš pēc tam kļuva. Doktora disertāciju taisīja. Te ir interesanti dati. Dati, kas rāda, nu, pirmkārt, galvenā mūsu vērtība ir dzīves ilgums. Tā ka to būtu pēc iespējas jātara, tā sakot, lielāku šo skaitu. Un te ir redzams, ka tajā laikā Baltijas guberņās, Ozdeistie guberņī, tad bija tas skaitis, bija pārāds par Krievijas vidējiem datiem un pārāds par Prūsiju un tuvojās Francijas un Anglijas radītājiem. Tātad es gribētu atkāpjoties varbūt dobar sākumā. Tātad man interesi būtu, ka vispār Kārlis Balodis tiktu ievest nu kaut vai mūsu ekonomistu aprīti apmācībās. Viņš nav viņa darbus nevienā vietā nestudē Latvijā. Tā ka pirmkārt būtu jāpanāk, ka tas būtu. Es pašlaik darbojos Ventspils augstskolā. Nu, un tur nav redzams, ka to varētu dabūt cauri. Tā ka lūk, pirmais sasagoju galvenais, ka to jādabū būtu mācību kursos. Nu, vai nu šajā vietā, pakarāties uz demogrāfiju. Visā raziņā šī vieta varbūt viss tā sakot nu, nekaitīgākā. Teitā, es vēlreiz nedaudz atkārtošu to, ko jau te tikai stāstīts. Tā ka galvenais pamatdoma bija tajā cukurnu štāta grāmatā
ka jāražoja valsts, jārūpējas par, par zināmu labumu daudzumu, kas pieejams vienam cilvēkam. Nu, doma, kas ir arī šodien liekas kaitīga, ka, lai to izdarītu, vajadzētu katram vērēt kādus 5-6 gadus valsts darbā, vai valsts plānotā darbā. Tā doma, es domāju, ka viņa šodien aktuāla. Es, man liekas, tāda pārliecība man ir, ka tas tiks realizēts. Tas tiks realizēts pasaulē. Šī doma, šī pamatdoma tiks realizēta pasaulē. Uz to vien viss rāda, viss iet. Tā kā par nākotnes valsts starp viņa, es uzskaitīšu viņa tos mēģinājumus, kādu bija. Tātad pirmais mēģinājums nākotnes valsts izmantot bija 5. gada revolūcija. Tajā laikā viņa tika izdota, nu tā kā kļuva par revolucionāru rokas grāmatu. Nebija tajā laikā nevienas grāmatas, kur stāstīts, ko darīt pēc pirmās tās dienas, kad revolūcija notika. Un lai izskaidrot to lietu, viņš vēl ar savu, nu, arī savu vārdu liekot virsrakstā, šeit viņš kā Atlantikus, bet šeit jau liekot. Tā viņš izdeva īsu kursu par to pašu nākotnes valsts izskaidroja marksisti, pieļopšis un najboljšai, kā tur bija. Tā izdeva mazu brošūru, kurā tās domas tika izklāstītas visiem pieņemā valodā, jo tā tiešām grāmatu grūti lasīt. Un izdeva speciālu valsts valdības vajadzībām, izdeva tādu rokas grāmatu, ko darīt ar ekonomiku. Ir doma, ka tā laikā viņu Sergejs Vite piedāvāja valdībā, ka apliecība tam ir, ka viņš startu universitātē, ieguva maģistra grādu politehnologā. Bet to viņš beigās eksāmenus ir nolicis, bet jau pēc revolūcijas. Un kā viņš tur esot, vismaz tāds fakts ir palicis. Kaut gan es neatradu pierādījumu tam. Tā ka to var vēl jaunieši var mēģināt atrast. Bet tās, ka netieši pierādījums tas, ka viņš speciāli pēc tam, lai varētu pieņemt tādu amatu, Tartu universitātē kārtoja maģistra grādu un dabūja to grādu. Nu, nākošais mēģinājums, kur viņš valsti būvēja. Jau tajā brošūrā 6. gadā, ko izdevā, tur viņš jau runā par ebreju lietām, un to viņš mēģināja realizēt. 80. gadā, kad viņš Palestīnas komitejā bija priekšgalā. Šai sakarībā arī doma, es arī netiku gudris, kāpēc Kārļa Baloža vārds nav Izraels vēsturē. Viņam nav laimējis. Es biju pirms, nu jau tagad pusotru gadu atpakaļ, bija Štutgartē, tiku klāt jaunākajam judaika enciklopēdijā izdevumiem. Un atradu, ka tas ir tāpēc, ka to arī darētu studenti. Tas ir tāpēc, ka tajā laikā Berlīnē bija vispasaules sionistu stāps vai kā teikt, organizācijas, kantoni galvenais. Bet reāli ebreji, kas bija Londonā, tur bija Weizmanns, tie dabūja pie Balfūra rezolūciju, parlamenta lēmumu, ko Balfūrs izgādāja par Izraelu, par Palestīnu, kā žīdu, kā tu saucas, nometināšanas, apešanās vietu. Tādā veidā iznāca, ka cionisti, kas bija Berlīne, tie zaudēja šeit. Un rezultātā galvenais, kas tur bija galvenais cionistu, galvenais cilvēks bija Lichtsteins,
Tajā enciklopēdijā, ko es lasīju, atradu, ka Lichtenheims ir nosodījis kā reliģionis. Pārsakot, tā cilvēks bija pakaļ Berlīnē, zaudēja Londonas grupai, un Balonis ir palicis ārpus vēstures. Nu, tad ļoti aktīvs Kārlis Balonis bija pēc Vācijas revolūcijas, kas notika gadu pēc. Pēc lielās oktobra revolūcijas Krievijā. Te interesanti, ka tajā komisijā bija arī Šumpeter, zināms ekonomis, kuriem gan nav mēģinājis atcerēties. Te bija arī Hilferdings. Ja nekļūdās Hilferdings kļuva par finansu ministru vienmēr. Tad, kad viņš mēģināja Balvaris, gribēja būt it kā aicināts esot uz Veimāras republikas finansu ministra amatu, tad nu, tur viņa neatkarīgo sociāldemokrātu partijas biedris kļuva par ministru un ne Kārlis Balvaris. Jā, un Kārlis Balvaris šķiroties no Latvijas uzrakstīja atvadu vēstuli Kārlim Ulmanim, kas ir atšķirība. Tur starp citu viņš aicina Kārli Balvaris, Kārļu Ulmani aicina, lai ņem par lielu nu, militāru speciālistu Valdemāru Ozolu. Nu jā, gatavojoties ieņemt domas, viņš publicējas divas skaistas grāmatiņas, kas attiec par socializācijas komisijas darbiem. Pirmajā šajā grāmatā viņš ļoti aktīvi piedalījās, bet nu, reāli kā ar socializāciju nekas ir labs neiznāca. Bet Krievijā pirmais mēģinājums bija pirmā revolūcija, tā piektā gada revolūcija, otrais mēģinājums ir pēc kara, pēc jau oktobra revolūcijas. Nu, te viņam laimējās, ka viņu darbu zināja labi ļeņus. Līdz to tā vai savādāk, Kārļa Balvaris darbi tika izmantoti rakstot Gorila plānus. Tas viņš pierādīts. Otrs, ka viņa darbus arī viņa darbi ir izmantojis saistot pirmo tautsainības plānu 23. 4. Gadā. Un tajā laikā esot darbojies semināru Valadijāna Maskavas universitātē. Tur gan es līdz galva neesmu ticis, neatradu arhīvos materiālus. Nu, to var vēl pētīt. Nu jā, vienīgi jāsaka, ka pēc Ļeņina nāves, tas bija tajā laikā, pēc tām astoņām lapusēm lielām, kur tas viss Kārļa Balvaris darbs ir atstāstīts, beigās ir tiezīme, ka nu tomēr ar viņu nekas labs nav ar to Kārļa Balvaru. Ka jo laiki bija mainījušies un vairs nedrīkstēja viņu pārāk lielu. Tas ir interesanti. Kā mainās mūsu attieksmes. Latvijā tad viņam bija divi projekti. Pirmais projekts kolonijas Brazīlijā. Kas notika tur, to var labi, tas ir labi aprakstīt Deglau Rīgā. Tie laiki tur aprakstīti. Nesen es tikos ar vienu, tad bija Coimbra, Portugālē. Tikos ar vienu jaunikli no šīs Santa Kazemes štata no Galvas pilsētas. Florian Polis. Nu, tā paša laika ir vāciski runājoša, skaista valstība. Tik tiešām tas plāns bija reāls, bet prieš tam vajadzēja daudz lielākus līdzekļus, lai to aizsāktu. Tā Latvija palika tur, kur mēs esam paša laika un kļūstam arī mazāk. Latvijas projekts otrais bija par socialismu Latvijā. Mēnesi pēc Latvijas proklamēšanas. Kārlis Balvaris uzstājās Krievu teātrī, runāja par sociālo vai socialistisko Latviju. Nu, šodien 100 gadi pagājuši. Nu, ir redzams, ka kapitālismas stācijas ir ar elkoņiem. Nu, viņš kā vairs nestrādā. Tā, ka dar vēlreiz mēģināt aptiekt, ko tu Balvaris darījis. Protams, jā. Jā. Un
un tuvākais, kas pašlaik ir kādam balodim pēc manas saprašanas. Tas ir lūk šis cilvēks, kuru sauc par fašistu un antisemītu. Lindons Varuš, vecs Mirtman. Viņa pamatdoma tam, ko viņš raksta un cīnās, ir tas pats tā sakot, ka valstī ikvienam cilvēkam jānodrošina potrebiteļskā korzina, to, ko katram tā sakot, ir. Ikvienam cilvēkam jābūt iespēja saņemt tādu preču daudzumu, nu, lai to nodrošinātu. Nu, tas skan doma. Šī doma ir tāda pati kā palodim. Vienīgi, lai to nodrošinātu, palodim, balans ieteica jau es valsts darba klausību, lai šo nodrošinātu. Par ko Lindons Varuš nerunā. Toties viņš ļoti detaļās apraksta visu pārējo, un tas ļoti, ļoti tūkst tam, kas ir pie kāda balodža. To darētu pats jau tur pēc. Nu tā mēs kādreiz ar, es biju laimīgs pazīvot pie Nikolai Valapkina, tā kā mēs rakstījām to grāmatiņu. Es tagad pirms diviem gadiem izdevu grāmatu, kurā ir trīs balodži kopā jau. Šajā Ņemci un Rasīvi. No Ņemci tāpēc, ka tur, lai nosaukums bija Mečerni Rod Balodov. Nu, tas neinteresē cilvēkus tur. Nu, izdevniecību uzlika tādu visrakstu. Tur ir trīs biogrāfijas. Ir Dāvis Balonis, kas veda Latviešus pareizticībā. Ir Pēteris Balonis, par kuru šodien nerunā. Tas ir revolucionārais demokrāts un zeltrūpnieks. Un šis Kārlis Balonis, par kuru arī nevisai drīkst runāt. Tāda mums jau dzimtīgā balonis dzimtā. Tāpēc es uzskatu, ka mūsu uzdevumi būtu šādi. Tad pirmais ievest viņa balonža vārdu demografijā. Tas vismazāk kaitīgais sauks. Izraels vēsturē ievest viņa vārdu, nu tas ir sarežģītāk. Jo tur priekšā ir revizionis Lichtheims. Vācijas vēsturē. Es biju Berlīnē. Berlīnas centrā ir liels vēstures muzejs. Speciāli papētīju, kas arī par neatkarīgiem socialistiem, sociāldemokrātiem. Nu, diemžēl viņi ir palikuši kā vidus ar sociāldemokrātiem un Spartak komunistiem un īstiem. Viņi ir palikuši tur vidū un nav. Praktiski arī tā sakot, viņa vārds tur nav iedzināt. Neatrami tā sakot, Kārļa Balonža vārdu viņu mūtu vēsturē. Nu, visaktuālākais būtu pārrakstīt Kārļa Balonža grāmatiņu šodienai. Tas, nu, es domāju, tiešām ir pieņems, to var darīt diplomdarbu un tā tālā līmenī. Es domāju, ka tas ir izdarāms. Nu, tie mūsu uzdevumi. Vēl, varbūt vēl vienu vārdu. Es pirms kādu tur arī pāris gadiem atpakaļ biju Vīnē. Atceraties, bija tāds Vīnes kongress pēc Napoleona kariem, kad dalīja Eiropu. Un tur aiz tā laukuma pāri iela ir Rāznams. Rāznamā, preti Rāznamam ir Popera Linkevus piemiņas. Tas ir cilvēks, kurš sekoja vai mācījās no Kārļa Balonža. Par to viņš arī tur ir minējis savā darbos. Tam šim Popper Linkevus, šim cilvēkam tur ir prūšu tēls parkā, nekā līdzīga nav Kārļa Balonža piemiņas. Protams, jāatzīst gan, ka to piemineklu uzstādīja tad, kad Vīne bija, kad bija sarkanā Vīne. Tas pirms revolūcijas, pēc revolūcijas un pirms 34. gadā. Tā liekas, ar to esmu visu arī izstāstījis. Paldies par uzmanību. Un arī tagad mums vēl ir atlicis laiks
dažiem jautājumiem vai replikām, ja tādas ir, var teikt, to lūdzu. Jūsu tajā pieteikumā ir no pagavoša vīdes laruša, ne? No, ko tad laruša ir? Es pats jūs internetā, nu, kvalificēts viņš kā amerikāņu disidents, ja? Nu, kā, tā, ko tu laruši devis tādu, ja viņš no pagavoša tās laruša? Es jau tās prātu neskatīts. Nē, nu, jālasa Laruša darbi, kur neko. Es saku, tajā, ko Laruša raksta, viņš raksta ļoti daudz, viņam ir liels institūts, tā ir liela kustība. Viņš ir skaitīgākais, kas ir, kāpēc viņš ir disidents. Disidents tas maigākais nosaukums. Tas cilvēks, kas dara ne tā, kā jādara, ko atzīst oficiālā vārā. Viņš ieteicis ir nosvītrot visus, visām ne, tām trešās pasaules valstīm nosvītrot visus parādus. Un tas jau nedara tas, ko finansu varā. Bet, kas attiec par to līdzību, es saku, burtiski viss tur ir tāpat. Starp citu, kas ir, es minēju, ka Kārlim Balodim ir tā prasība, lai ievestu darba klausību. Tas, ka mums ir karadienas obligāts, tas ir kā viss normāli. Es domāju, ka ikvienam cilvēkam tiešām kādu laiku, gadu, divus, nu jārēķina cik daudz, jātērē sabiedrības labā. Vai tas ir karadienas vai darbadienas, par sanitāriem strādā jaunekļi. Sievietes arī attiecīgi kaut ko dara, to, ko jādara. Kas vajadzīgs, tā sakot, lai to grozu, patēriņu grozu piepildītu. Un lūk to pamatīgi visu aprakstā Laruš. Otrais, ko viņš tur piemin, kas ir arī kur ir līdzība, tas ir, ka apdāvinātiem bagātību, kas ir tautā, tas ir apdāvinātiem cilvēki. Tie gadās ret. Tāpēc tā ir bagātība, kuru tiešām jākopi, tāpēc izņēmums tikai apdāvinātiem bērniem. Tad tiem vajag attiecīgi dot iespēju samazināt to darba klausību un dot iespēju attīstīt viņu spējas. Jo tā jaunrade, to nevar ieplānot. Tagad tas man ir kas viss, jā? Attiecībā uz demogrāfiju es gribēju teikt, ka jau vēl padomu laikā 1985. Gadā demografiski enciklopēdiski slavari, viņš tur ir iekļūts, man bija gods rakstīt par viņa, teiksim, biogrāfiju darbiem, vienīgais no Latvijas, kas tātad toreiz padomi savienībā bija tajā enciklopēdijā. Vēlāk Krievijā atkārtoja 94. Gadā tātad enciklopēdija Narodonas Ligija. Tur viens pret vienu atkal viņi atkārtoja, tā kā nestoties to, ka mēs šķīrāmies. Un mēs tātad arī Zinātņu akadēmijā izveidojām, nu teiksim, balvu, kāda balvožu balvu, tautsaimniecībā, arī demogrāfijā, tā kā nu, es domāju, arī demogrāfijas kursu, kur es pasniedzu padomlaikā, un šodien mēs katrā ziņā viņu pieminam un viņu darbus, teiksim, arī studē. Nu, varbūt kāds īpašas vēlmes, bet principā demogrāfijā, teiksim, nu, viņš tiek godināts un, teiksim, atzīts. Paldies, jā. Jā, paldies. Jā, vienīgi, varbūt zināt, ka Kārlis Balodis bija ienaidnieks Pēteris Tučkam, tāpēc padomu laikā par viņu nevisai drīkstē runāt. Kas attiec savukārt, ka mēs šķīrāmies, Kārlis Balodis bija cariskās Krievijas zinātnieks, nevis Latvijas. Tā ir šeit sakarība, tāpēc tur nav runāt, nav ko teikt par šķīrāmies vai nešķīrāmies. Nē, nu, tādā ziņā, ka tomēr Krievijā, Krievijā tātad atkārtoja to, kas bija jau rakstīts padomu laikā. Tur viņi mēģina turpināt tagad atjaunot vai atpakaļ ielikt cariskās Krievijas, tā sakot, kultūrā. Tāpēc, tā sakot, tur nav runa par šķiršanas. Paldies. Mans vārds ir Dita Rietuma, un es esmu Latviešu biedrības finanses komisijas sistēmas vadītāji,
Un es gribēju uzprastīt tādu jautājumu. Liels paldies par šo lielisko iespēju iepazīties ar Kārļa Baložu darbiem tik dziļi. Un es gribēju uzprastīt tieši gan Balapkinam, gan arī jums, vai jūs nevarētu pakomentēt pašu pamatu postulātu. Jo runājot par Kārļa Baložu laiku, tur bija visam cita finansiālā sistēma. Ja? Tur bija pati ekonomikas pamatvērtība, pamatvienība, pareizāk sakot, bija nauda, kuru katra nācija pārvaldīja pakti, ja? Cik es atceros. Vai mēs šajā sistēmā, kāda mums ir tagad, ja? Kad mums ir šī globālā finansiālā sistēma, kas baltās uz dolāru, vai mēs vispār varam tik vienkārši piemērot šos konceptus, ja? Jo, tur, jo mums jau vajadzētu, jo, ja nauda ir darba augļa apmaiņas līdzeklis, kuru mēs paši pārvaldām, ja? Tas ir savādāk nekā, ja tas ir darba augļa apmaiņas līdzeklis, kuru pārvalda Federal Reserve Bank. Ja? Lūdzu, pakomentējiet šo. Nē, nu, es domāju, ka jāprasa būtu profesoram Labkinam vairāk, kas atties par pirmkārt, par pamatā tomēr darbs, nevis tā sakot, nav darbs. Darbs. Dzīve ir dzīve, cilvēka darba gadi, un tas ir pamatā visam. Bet investīcijas nāk no ārzemēm, jā? Kādas investīcijas? Investīcijas rukā. Nav papildus. Vairāk šeit, ka viņas rodās, jā? Nu, kā roda? Šeit ir darbs, ir cilvēki, kas spēj strādāt, ir cilvēki, kas izbro kaut ko jaunu. Te viņi ir. Nav, nu, tas ir pāri visam. Tas, pie tam nauda ir dolārs, ir ģēna, rublis, kāda būs nauda pēc dažiem gadiem, mēs pat nezinām. Ne nauda, galvenais ir darbs. Jā, paldies. Tātad es domāju, ka mēs tiešām varam piekrist, diemžēl, kā es domāju, ja vēl citi jautājumi, es ir vēlēšanās izvērt dziļāk diskusiju, tad to mēs darīsim kafijas pauzes laikā. Nu, es tādu varbūt papildinot Šnekrūnu teikt, ka tiešām gribētu arī atzīmēt, ka tā varbūt guži nav, ka Balotis ir pilnībā aizmirsts. Taču no katrā ziņā tas, ka viņš tomēr ir nepelnīti maz pieminēts Latvijā, tas ir neapšaubams fakts. Un lūk, arī tieši ar Šnepukumus pagājušajā gadā bija ideja pat izveidot tādu projektu kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanas ietvaros, kur izmantojot šos līdzekļus, kādi var tiek piešķirt kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanai, dabūt kaut kāds līdzekļus arī kaut vai neliela pieminekļu uzstādīšanai Kārlim Balodim. Taču izrādījās, ka kultūra vēsturisko mantojumu saprot tikai materiālas lietas, tādas, kas kādam pieder, kur var uzlikt jumtu, un šis garīgais mantojums netiek uzskatīts par kultūra vēsturisko mantojumu, tāpēc šī mūsu iecere, diemžēl, apsīka. Bet nu, varbūt mēs varam tomēr šo jautājumu kustināt un tiešām panākt to, varbūt iesākumā vismaz to, ka Balvoža ir kapavieta Rīgā, tiek nu, varbūt kaut kā vairāk apzināta. Un, ja, kā saka, tiešām mums izdotos panākt Kārlim Balodim tomēr tiek uzstādīts piemineklis, es domāju, tad mēs nebūtu vēl, nu, kā saka, šeit sanākuši un runājuši. Bet tagad pirms kafijas pauzes, es pirms vēlētos pasniegt certifikātus mūsu ziņotājiem, Labkim kungam, tādu apliecinot, ka jūs esat. Jāstrādā, bet riktīgi jānokalnā. Paldies par labvēlību. Jā, paldies. Mums tagad vēl neliela organizatoriska rakstura jautājuma. Tagad mēs turpināsim mūsu diskusijas varbūt šaurākā līmenī šeit vestibilā, kur mūs gaida arī neliels kafijas galds. Pēc tam vienos es ceru, ka nu, kā saka, jūs tomēr lielākā daļa turpinās piedalīties ar pārējām mūsu šodienas konferences darbā, bet tad mēs dalīsimies divās sekcijās. Nu, tā tad programmai norādīs. Otra sekcija te pat
pretī, ja, tieši durvis, kas šeit ir pretī. Un es tādu varbūt lūkšu to ziņotājus, kuri piedalīsies nākošajā sesijā sazināties ar moderatoriem. Tātad šajā telpā mums ir nelielas izmaiņas, jo mums kolēģis Andrejs Jakobsons, diemžēl objektīviem studējiem nevarēja ierasties. Tātad šajā telpā šo sekciju vadīs Ieva Bruksle, lūdzu Ieva, ja, tātad tur ir pie durīm. Tā ka tos ziņotājus, kuri uzstāsies šajā sekcijā, lūdzu sazināties ar Ievu, lai mēs varētu, piemēram, tur PowerPoint, kuram vajag izmantot. Un tātad to sekciju, kas būs tajā telpā pretī, vadīs Kristaps Lišiņskis. Ar Latvijas ekonomistu asociācijas valdes loceklis, aizmirs pateikt, ka jau Bruks arī Latvijas ekonomistu asociācijas valdes loceklis. Un tātad šos ziņotājus savukārt lūdzu sazināties ar Kristapu, tātad lai vienos Tātad pēc pārtraukuma vienos mēs varētu bez kavēšanās atjaunot mūsu darbu. Un tātad tur sekcijā ziņojumiem ir atvēlēts kopā 20 minūtes, bet doma ir tāda, ka ja ziņotāji tāpat kā pirmajā mūsu šajā sekcijā nedaudz ietaupīja laiku, tad atliks arī laiku nedaudz diskusijām. Tā ka es aicinātu ziņotājiem uzstāties kaut kur uz 15 minūtēm, un tā, nu, bet to, protams, moderātori tad operatīvi vadīs, ja, lai mums iznāk laiks ar kaut vai nelielē diskusijā. Labi, tātad paldies, un tad pēc pusstundas tiekamies. Jā, mēs tad iepazīstināšu ar savu dārbu. Tur, jā. Jā, es jūs iepazīstināšu ar savu dārbu. Jā, tā ir.
visi tam viņi ir. Jā, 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 tas ir forši, protams, bet cilvēks ir tik, kā teikt, kapacitatīvs. Jā, jā, ir jāiet no tagad. Un kur mēs tiksimies, tad atbrauks rītdien. Es Vai es ar Pēteru attikšos? Pēteris ir jābāja, bet tad viņi patēja par Merkuri un viņš atskries ārā. Tik Man ir diena, bet es nezinu, es neesmu. Es esmu pie... Marka, nemūt prom! Kā ir klases biedri, vēl no Daugavpils kādiem? Pagaidiet, es esmu neizkaut, kurš. Es esmu tagad akrājums un es esmu kaotis divus un Latvijā ir tik bezgal grūti, bet viņi atmerk. Es iemiešu to te Jo man ir nē, kad es ar tiem zinātiem.
Bet no Latvijā nav daudz neapdrautāju grāmatu par ekonomikas vēsturi, ekonomikas domas vēsturi. Jā, tā kā tiešām lūdzu, varbūt tiešām tie paskatīs. Mēs jums satikāmies pagājušās, es no jums to grāmatu paņēmu, es viņš viņa atdarušas. Ak, pie jums ir pārpēc. Pie viņa pie manīm, jā? Jo, tagad jau nav vajadzīgs, jūs varat paturēt, es jau dabūju jaunu organu. Bet es taču arī eju kaut apvienībā, jā, un man tur norāvēja, ka es neesmu viņa atdevusi, jo nevarot dabūt to jauno versiju. Un uz manas sirdsapziņas tas ir, tiešām. Viss ir atdevībā, jā. Tāpēc, ka es biju Zviedrijā, mazdēlis esmu Zviedrijā. Jā, nu jā. To jā, un jā. Bet, kāds jūs goda vārdu bija? Rita Rietuma, jā, man ir pierakstīts. Jā, jā, jā. Tā likās, ka jūs bijāt tā, bet es nebiju pilnīgi droši. Bet īstībā man ne, pavisam mierīgi, es iztiku bez viņu, man bija arī iepriekšā gada, bet man arī īstībā nevajadzēja. Un tagad es saņēmu. Es viņu ieskanēju un izsūtīju visiem. No, jā. Tā kā es labu darbiņu arī ar to grāmatu. Bet viņam milzīgas maksas pāris, jā? No, jā. Es zinu, ka man sūtīja no Toronto. Laikam bija kaut kas $10 sūtīšana vienai grāmatai. Tā pats ir drausmīgi daudz. Un tagad mēs taisīsimies rudenības konferenci. Kā ir tavs apbildība? Jā, jā, es jūs vārdu pamanīju jau, tas ir tālikam ar sakarā ar to konferenci. Un tagad mēs viņu organizējam, un tad arī aicināsim visus pārējās krājās sabiedrības pasaulē. No jā, todiet tikai ziņu, ko es novēroju, ka diemžēl daudz sarīkojumi nav pienācīgi izziņoti, vai vien viņi palaižās uz internetu, bet visiem jau nav interneta. Piemēram, avīzē nav vai kur. Bieži vien tikai, kad nākas ziņas, ziņo konferences notikusi. Es būtu aizgājusies vienādi, bet es nezināju, ka viņi notiek. Tā kā tad ir ziņā rīkotājiem kaut kā tā jāizpota vairāk. Nu, labi ir. Sadarbīgi, liels paldies. Visu labu, jā. Man nav jums jāmeklē apakaļ. Jums to grāmatiņu nevēl. Jums tā jau nav jūs labu gan, jā. Tā man nav vajadzīgi vairāk. Es viņu izmantoju. Jā, es paliku šī sekcijā vēl. Jā. Bet mums vajadzētu panākt, lai viņam būtu tā lūst atbildēt. Jā. Uz to jautājumu, ko es nevaru viņu nebūt atbildēt. Tas ir svarīgs jautājums. Tas ir Liepiņa pūvis dicis. Viņš gribēja satlīties. Jā, viņš intervija taisās tās. Es nepazīstu. Es arī uz vārdiem esmu švaldi. Jā, jā. Jā, varbūt šeit pat nezāvētās, bet tā ir ēdā. Es vēl jau pirmais jautājums. Man jautājums. Es gribu jautājumu. Jā. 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 Jā
Balošu laikā visā plānošana bija no tā, ka investīcijas rada pati galvas un naudu pārā paši darītāji, ja? Tā kopu, un cevišķi šajā sociālistiskā versijā. Ja? Un tad mums situācijas viss investīcijas tā ir pēdējās un uzvēks. Yeah.